Ventspils atklātā čempionāta uzvarētāja tituls pludmales volejbolā šogad aizceļoja uz Liepāju. Pludmales volejbola laukumos aiz akvaparka notikušā noslēdzošā posma finālciņā liepājnieki Guntis Kopštals un Artis Zombergs itin pārliecinoši divos setos ar 21-14 un 21-17 pieveic Ventspilnieks Andrei Černuhovu un Andi Maksimovu. Arī cīņā par bronzas godalgām Ventspilnieki šoreiz atzina pretinieku pārākumu. Guldīdznieks Mārtiņš Gets kopā ar Kristapu Šmitu divos setos pieveic mūsu dueti Māri un Valteri Ventsbergs. Turnīra noslēdzošajā posmā startēja astoņi spēcīgākie pāri. Komandas turnīra aizvadīja pēc 2 minūšu sistēmas, proti spēlējot līdz 2 setu uzvarai. Fināla posma dalībnieki tika noskaidroti pirmajā posmā. Toreiz cīņā par ceļazīmu uz finālu iesaistījās 24 pāri. Pašlaik vienlaicīgi iespējams rīkot spēles uz diviem pludmales volejbola laukumiem, tādēļ šogad sacensības dāmu konkurencē vēl nenotika. Kā sarunā Kurzemes televīzija pastāstīja turnīra rīkotāji no volejbola kluba Ventspils, ir lielas cerības, ka nākamvasar tiks izveidot 4 jauni, visām starptautiskajām prasībām atbilstoši pludmales volejbola laukumi. Tas ļaus nākamgad sarīkot šādu turnīru arī dāmām un pat entuziastiem, kuri ar šo sporta veidu nodarbojas savu prieku pēc. Rīkotāji cer, ka tad būs iespēja sarīkot arī pilnvērtīgu Latvijas čempionātu posmu. Artur Sanč, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.